Re, viss ēters ir te! Darbs pie nākamās valdības izveides ir pabeigts, un šodien par nākamo ministru kabineta sastāvu balsos Saeima. Jaunajai koalīcijai, ko veidos jaunā vienotība, apvienotais saraksts un Nacionālā apvienība, parlamentā būs 54 balsis. Lai arī neliels, bet tomēr pietiekams vairākums, lai jauno valdību arī apstiprinātu. Par nākamās valdības sastāvu un veicamajiem darbiem šorīt uz sarunu mums pievienojas politologs Filips Rejevskis. Labrīt. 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 Kāda ir jūsu prognoze? Būs vismaz 54 balsis? Būs. Nu, kā tas ja visi nevar. Būs ieradušies, tad būs, ja? Jā, nu, pilnīgi balsojumam mums jābūt normālam. Nu, tie jau zina, tie ir tādi simboliski žesti, ja pēkši sāk trūkt jau balsas pirmajā balsojumā, tad es atvainojos, tad uzreiz rodās jautājums, cik tā valdība vispār ir stipra, cik koalīcija. Kāds no opozīcijas arī varbūt varētu nobalsot par? Neizslēdzu, protams, jo mēs, šis ir tagad ir parādījies jau kā tāda zināma tāda tendence, kad ik pa brīdiem opozīcija tēlo, nu, teiksim, tāda konstruktivitāte un kaut kādos jautājumos atbalsta, bet, nu, es domāju, ka ļoti cerēt nevajadzētu uz to, bet kurš nevar izslēgt. Kurš partijas pārstāvi varētu būt, teikt, atbalstīt valdību? Es domāju, ka viena no tiem varētu būt progresīvie, kuri stāv, tā teikt, uz sliekšņa un pastāvēja vēl uz sliekšņa, bet nepārkāp viņam. Kāpēc gan nevarētu būt kāds no ZZS, varbūt, jo tur ir arī kaut kādas lietas, kas attiecās uz reģionālajām jautājumiem, programmu deklarācijas atvainojos, kuri varētu būt interesanti. Tā kā to nevar izslēgt, bet nu, es teiktu, ka diezgan neliela iespējamība. Nākamā valdība veidos jaunā vienotība, apvienotais saraksts un Nacionālā apvienība. Ir zinām arī, protams, visi kandidāti uz ministru amatiem. Tur sadalās 6-4-4 plus vēl ministru prezidenta postenis jaunā vienotībai. Kā jūs teiktu, vai jums ir kādi pārsteigumi par to, kas kā personālijas ir piedāvāti uz ministru amatiem? Es domāju, ka lielākais pārsteigums, tas jau visiem vairāk jau nav pārsteigums, bet pārsteigums ir veselības ministre, kas ir tomēr cilvēks ne no politikas, bet no pie politikas, Līga Mendelsona. Es domāju, ka tas ir viņai arī milzīgs izaicinājums, jo ministri smaga, paši politiķi atzīst, ka viņi ir tik smaga, un ka viņi nu, praktiski ar šo žestu parāda, ka viņi nemaz negrib to ministri. Un tad viņi atrada Līga Mendelsona, kas tā kā uzņēmās to vezumu. Un es domāju, ka arī tā attieksme būs kā pret tādu pārsteigumu tieši pret šo ministriju. Bet, starp citu, nu, iepriekšana reize vien ir bijis tā, ka no uzņēmēja puses tāds vēstījums ir bijis, ka nu, iedodiet mums uzņēmējiem rokās, un tad mēs parādīsim, kā tās lietas ir jāvada. Kā jūs domājat, varbūt šis ir tas gadījums, ka tiešām tad parādīs, kā ir jāvada? Nu, patiesībā sakot, viss apvienotais saraksts nāca ar šādu ziņu, ka mēs tagad krīzes vadību, mēs tādi lietišķi, mēs tā ar uzņēmēju darbības pieredzi, un tad nu, mēs parādīsim, kā vadīt. Nu, un tajā mirklī, kad sākās problēmas, tad sāc meklēt cilvēks no ārienes. Nu, es domāju, ka tas varbūt nu, no tāda viedokļa, es bišķi savādāk uz to skatītos. Starp citu, apvienotais saraksts kādu brīdi ļoti aktīvi runāja par tā dēvētajām kara istabām, kur tad sanāk un risina jautājumus. Vai varam sagaidīt, ka tādas kara istabas arī notiks? Es domāju, ka kara istabas tēma diezgan stingri tika nogriezta jau pirmajās dienās pēc vēlēšanām. Man liekas, te patās arī Latvijas televīzijā. Ārlietu ministrs ļoti skaidri iezīmē, ka lēmumus pieņem un apspriešanā piedalās cilvēki, kuriem ir mandāts, kad nevar būt slēgts kara istabas, kur sanāk cilvēki kādi, kuri bez mandāta, bez uzticēšanās mandāta no sabiedrības puses, un tad kaut ko lēmj. Ko lūdzu? Tātad bez pīlēna kunga? Es domāju, ka tas bija viens no tādiem mājieniem, ka tomēr tev jābūt mandātam, lai tu varētu pieņemt šādas lēmumus, jo tā ir tā tava atbildība pret cilvēkiem. Šobrīd ir zināms, ka jaunajā valdībā būs trīs ministru biedru amati. Nu, pagaidām nav nekādas konkrētas personālijas, un politiķi ir atsakās nosaukt līdz valdības apstiprināšanas laikam. Kādēļ ir šī vilcināšanās, kādēļ, teiksim, netiek liktas visas kārtas galdā attiecībā uz šiem ministru biedru amatiem? Es domāju, ka te bija tā saspēle starp koalīcijas partneriem, šie ministri biedri. Nu, mēs redzam, ka apvienotais saraksts bija viens no iniciatoriem un ļoti pieķērās pie šīs idejas, ko vispār jau izdomāja prezidents. Bet vienā mirklī, kad Nacionāla apvienība un jaunā vienotība pateica, ka viņi šobrīd nē, ka viņiem tā kā nedomā, ka viņi varētu likt, izmantot savu teiksim, tā kvotu valdībā un likt savus ministru biedrus. Un tajā mirklī, es domāju, ka apvienotais saraksts zināmā mērā sajūta tādu diskomfortu.
kā tā, nu, kad mēs vienīgie, un tad tur sākās, tas būs jāskaidro, kāpēc vienīgie, un kāpēc tieši šis cilvēks, jo var gadīties, ka tad uz šo cilvēku, kas tiek, ja, tur vislabākais cilvēks, vislabākiem nodomiem varbūt vislabākajā vietā nolikts, bet būs jautājums, vai tagadījumā šis cilvēks nav tas nemier cēlājs, kurš kavējis ir valdības veidošana, un tagad viņam ir tā kā, lai viņa ambīcijas apmierināt iedot šis samats. Es domāju, viss šī nepatīkamais fons līdz satiekties uz brīdi, bet es saprotu, ka tas var atgriezties jebkurā mirklī. Bet nu tā tīri teorētiski runājot par šo ministra biedra mehānismu, par to, ka viens no argumentiem bija, ka šis cilvēks tiešām to tā dēvēto horizontālo sadarbību, jo nu, ministrijas savā starpā nav noslēpums, tiešām nevienmēr sarunājas, nevienmēr efektīvi komunicē. Šis cilvēks to arī nodrošinātu, vai jūs redzat, ka tas mehānisms tiešām varētu arī efektīvi strādāt, dodot reālu labumu? Es varbūt būšu nepopulārs, te sakot, ka ļoti lielā mērā amatu piepildu personība. Un viņš var arī būt nevis ministra biedrs, varbūt speciālo uzdevumu ministrs, varbūt mēs var visi, varbūt arī ļoti jaudīgs parlamentārais sekretārs. Mums viss, kas ir redzēts un viss, kas ir bijis. Un ja cilvēks ir spējīgs to nodrošināt un sarunāt un panākt, tad viņš ir, tad viņam politiskās spējas un tad viņš ir redzams politiķis. Ja viņš to nespēj, tad tu viņam var dot kādu amatu gribi, nebūs ne tur sadarbības, ne tur būs rezultāti. Jā, redzam, ne tikai horizontāli, redzam, arī minēja, tad bija diagonālā sadarbība. Nu, redzēsim, protams, kāds viss būs, bet vēl viens jaunums klimata un enerģētikas ministrija, jauna ministrija. Šobrīd, nu, Saeimas opozīcija jau min, kad, teiksim, tādā veidā valsts aparāts kļūst lielāks un varbūt arī iespējams nepamatotāks. Par šīs jaunās ministrijas izveidi, kad varētu redzēt, ka tiešām ir bijusi jēga šīs ministrijas izveidēji? Nu, jā, tas ir labs jautājums, jo es nedomāju, ka būs viegli, tā ministrija vēl jārada. Protams, ir it kā teiks, nu, mašinālu paņems departaments un tad būs ministrija. Nu, viss nebūs tik vienkārši. Es domāju, ka to rezultātu varēs redzēt nu, pēc gada, ātrāk jau nu nē, jo viņiem jāiestrādājas, jāsaprot kas un kā. Bet tā lielākā problēma jau nav tās ministrijas radīšana. Tā lielākā problēma, kāpēc tā kritika, ir tas, ka šī ministrija netika anonsēta pirms vēlēšanām. Nu, ja tu eji uz vēlēšanām un kaut ko soli, tad arī pastāsti, nu, arī šis ir viens no momentiem, kas ir jāstāst. Nu, ja mēs salīdzinām, piemēram, iepriekšējās vēlēšanās šīm, tad reģionālo reformu ļoti daudz politiskie spēki gāja ar reģionālo reformu, un tad viņa bija. Un neviens nevarēja teikt, a, ko te jūs mums neteicāt pirms vēlēšanām? Tagad sanāk, neviens nerunāja par to, ka tiks palielināts ministriju skaits pirms vēlēšanām. Kādēļ nerunāja pirms vēlēšanām? Nu, tāpēc, ka tas nav neko patīkami un populāri, ja tu saki cilvēkiem no vienas puses, mēs esam krīzes priekšvakarā, mums tagad ir inflācija, energoresursu cenas, viss, bet mēs tomēr uztaisīsim vēl vienu papildus ministriju. Tur ļoti, nu, nav viegli to izskaidrot, kāpēc to vajag, un man liekas, šis skaidrojums vēl joprojām nav iedots sabiedrībai. Esošais, tagad jāsaka arī, nu jau topošais tūdaļa premjeras Krišjāns Kariņš ir paudzis, ka strīdu un pārpratumu stadijai trīs koalīcijas partneri esot tikuši cauri, un tagad tad varēšot ķerties pie konstruktīva darba. Ar cik lielu pārliecību varam teikt, ka tiešām strīdu nesaskaņas ir cauri? Kā jūs teikt, cik produktīvs būs turpmākais darbs? To mēs redzēsim tūlīt. Es domāju, praktiski rītā, jo rītā valdībai jāsāk darbs pie jaunā budžeta. Mēs sākam gadu bez budžeta, un budžets ir, kā mēs atceramies, balsojums par budžetu ir arī uzticības balsojums valdībai. Līdz ar to es domāju par šo tādu stingru ziņu, kad pārpratumu laiks un strīdu beidzies, varēs runāt tad, kad parlaments nobalsos par jauno budžetu. Nu, tas gan būs nākamgad pavasarī, tā rādās, vai februārs, marts. Vai martā var jau krist valdība arī? Uz katru budžetu balsojumu var krist valdība. Bet nu, mēs tikko dzirdējām arī Saeimas opozīcijas pārstāvju viedokli, ka būs tāda stumdīšanās solis uz priekšu, solis apakaļ, solis uz vieniem saniem, solis uz otriem saniem. Kā vispār jūs redzat, ka, nu, ka opozīcija ar valdību koalīcijas partijām sadarbosies? Vai nu, tas, ka viss šobrīd postulē, jā, mēs būsim konstruktīva opozīcija, ko tas īsti nozīmē tādā realitātē? Nozīmēs realitātē? Tas, kas ir izaicinājums arī premjeram no tāda viedokļa, ka ir vismaz divas opozīcijas partijas, kuras ir runājams, ar kurām var strādāt. Tas ir ZZS un progresīvie. Un šajā gadījumā
tu esi visu laiku kaut kādā tādās riska apstākļos, ka tev ir 54 balsis kā koalīcija, bet var tikt jautājumu virzīt no koalīcijas partneriem, izmantojot opozīciju balsis. Un lielā mērā tas iezvanījās arī premjera paziņojumā, ka ir vienojušies par darāmajiem darbiem un ir vienojušies par lietām, par ko nevar vienoties. Mm-hmm. Nu, šis ir tas interesantākais moments, jo šīs lietas, par kurām nevar vienoties, tās vienmēr var sākt virzīt koalīcijas partneri, izmantojot opozīcijas balsus. Un šobrīd tā daudzveidība opozīcijas dod diezgan liels manevries. Un vēl jau opozīcija lielāks vairākums arī atsevišķās saimas komisijās. Jā, bet es domāju, komisijas nav pats galvenais. Galvenais ir tā sadarbība, kad es domāju, ka nopozicionēsies koalīcijas partnerjā, būs tie sadarbības partneri ārpus koalīcijas, tieši kā rezervas balsu tāds depo. Sarunas noslēgumā pavisam īsi, protams, gaidām šodien valdības apstiprināšanu, skatīsimies, kā tā strādā, bet skaidrs, ka nākamgada valsts prezidenta vēlēšanas stāv priekšā. Kā jūs teiktu, cik lielas ir valsts prezidenta Egila Levita iespējas tikt pārvēlētiem, cik stabilās pozīcijās viņš ir? Var būt un var nebūt, bet vismaz šobrīd es neredzu parlamentā balsis Levita pārvēlēšanai. Un es nevarētu teikt, ka valdības veidošanas process tika izmantots, lai vairot savu popularitāti jaunā parlamenta locekļu vidē. Tā kā es domāju, ka viņam būs ļoti nopietni jāpastrādā un jāpakonkurē. Un tāpatās es domāju, ka šī sajūta, kas ir radusies, ka tur var pakonkurēt arī viņa konkurentus, tā teikt, atdzīvinās, ka var pacīnīties. Un tāpēc es domāju, ka būs spraiga un ļoti interesanta kampaņa. Mēs varētu sagaidīt kādus pārsteigumus uz prezidenta amata? 100 punkti būs interesanti kandidāti.